Un jā, jau svētdien mēs svinēsim mūsu Latvijas 100. Dzimšanas dienu, pasākumu daudz dažādu visā Latvijā un neliels ieskats dažos. Protams, Rīgā ļoti daudz pasākumu, lielā un svinīgā parāda, vērienīgāk nekā jebkad piedzīvots, arī staro Rīgu, kā Gusts nu pat minēja, vakarā arī salūds, bet kam arī noteikti vērts ir pievērst uzmanību. Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā izstāde un īpaši izstāde tieši 18. Virziens neatkarīga valsts no pulksten 11. Katru stundu gida pavadībā ir iespējams izstaigāt šo izstādi un arī uzzināt vairāk tieši par mūsu valsts valstiskuma veidošanos. Jelgavā jauno pusdienlaika svētku koncerts Hercoga Jēkaba laukumā daudz dažādu mūziķu mainīsies ik pa laikam un muzicēs. Ja skatāmies tālāk, kas notiek savukārt Jēkabpilī, tur Daugavas promenādē pulksteni 6. Vakarā ugunskuru stāsti degs liesmas, sildīs, protams, sirdis, sildīs noskaņojumi visapkārt un arī skaista mūzika. Ventspilī savukārt tilta dārzā koncertprogramma Tev mūžam būt Latvijas sāksies pulksteni 7. Vakarā. Daudz skaistas un arī patriotiskas mūzikas, protams. Ejam tālāk, lūkājam, kas Liepājā notiks. Liepājā pie koncertzāles lielais dzintars jauno pulksteni 5. Tieši Liepājas komponistu skaistāko dziesmu koncerts. Nu un savukārt Daugavpilī vienības laukumā profesionālā pušamo instrumentu orķestra Daugav koncerts no pulksteni 8:30 vakarā, vēlāk arī Daugavpilī, protams, salūds. Un kā jau minēju, daudz dažādu pasākumu visā Latvijā un par tiem vairāk var uzzināt lv100.lv mājaslapā kopumā apmēram 900 dažādi pasākumi. Bet sagaidot valsts svētkus, Valdis Dombrovskis, Eiropas komisijas viceprezidents, arī sveic mūs visus, sveic jūs, skatītājs, un skatāmies. Svinot mūsu valsts simtgadi, aicinu atcerēties Latvijas dibinātājus. Viņu spēju izšķirīgā brīdī pieņemt tālredzīgus lēmumus, deksmi un ticību saviem spēkiem tos īstenojot. Šīs īpašības ir nepieciešamas arī tagad. Jāsaprot, ka brīvība un neatkarība ir vērtības, kas jāstiprina un jāsargā arī ikdienā. Latvijas valstī demokrātiskā valstiskuma ietvaros ir jāgarantē latviešu tautas, tās valodas un kultūras pastāvēšana cauri gadsimtiem. Šo valsts pienākumu esam ierakstījuši satversmē. Tāpēc aicinu, lai visu mūsu kopīgais darbs ir veltīts Latvijas tautai, brīvai un laimīgai. Priecīgas svētkus!